Labdien, esam atbraukuši ciemos pie Aigara Siliņa, kurš nesen ir pārgājis pāri Klusajam okeānam. Gan arī pārgājis, viņš pietrūk. Nu, bet toties vienatnē. Nu, jā, vienatnē, jā. 45 dienas, jā. Vairāk, tas 45 dienas bija pirmais etaps, otrs bija vēl 3 nedēļas. Bet lielākais vienatnē... Vienatnē bija 45 dienas, jā. Ūdens ir stihija. Latvija ir jūras lielvalsts. Mēs dzīvojam pie jūras, mēs kuģojam pa jūru, un jūra ir visu mūsu sirdīs. Jūsu uzmanībai raidījums Nautika. Dzīve uz viļņa. Nu, kādas pārdomas nāk? Oi, tur jau daudz tās pārdomas. Nu, doma jau ir tāda, ka tas viss ir darāms. Jā. Kāda aizdomājies tik tālu? Vējš pūš tajā virzienā. Ir, teiksim, bariņš, kas airē tur un tā, bet jā. Nu, burāt jau vieglāk nav baigi jāairē. Jā, tas ir tā. Tur vairāk var domāt un mazāk vingrot. Ja. Bet kā tā priekšvēsture bija tāda, ja, kad man sagadījās iegādāties laivu Karību jūrās. Ja. Tur pēc vienas viesuļvētras tur bija ļoti daudz sadauzītas laivas, un es ar vienu īpašnieku tā kā vienojos, ka viņš paņem apdrošināšanu, es paņem laivu, saremontēju un dragāju. Un tā es 2 sezonas pa Karībiem vairāk braukāju, bet Karību salas tur ir virkne salas, mēs ar ģimeni pabraukājāmies, es tur viens pamēģināju, kāds praksīti bišķi piešāvus. Un tad man tā kā palika garlaicīgi, es tā kā gribēju bišķi kaut ko vairāk. Un tāpat jau bērnībā grāmatas lasīts pa Klusu okeānu, pa visiem ceļotājiem un azarts ir, un tad domāju, nebija jau tāds plāns tā uzreiz tieši braukt Klusam okeānam pāri. Bija vienkārši tā doma, aizbraukt līdz Trinidadai, paturēt tur laivu. Pēc tam es domāju, no Trinidadas varētu gar Venecuēlas krastu pabraukt Vējšu uz to puspūšu, aizbraukt līdz Arubai, kas ir virs Venecuēlas, virs Kolumbijas. Pēc tam es domāju, braukšu tālāk uz Panamu. Ja man tur viss sanāks Panamā, tad došos tālāk Lielā okeānā. Pētīju kartes, pētīju vēja virzienus, pētīju visādas pieredzes. Tas tā kā interesanti, kā hobijs mājā pa ziemu visu to izpēti un tad mēģinu. Un jā, es tiku viens pats veiksmīgi līdz Panamai. Pārliecinājos, ka tas ir darāms, jo tur jau ir vēl tāds maz nians. Pirms Panamas ir tāda vieta virs Kolumbijas, kur nepārtraukti ir ļoti vējains un vētrains. Ja? Un es tad atradu vienā brīdī kaut kāds loks bija, ka bija ļoti normāli. 15, 18 mazgu vēju varēja braukt. Jo es arī citus esmu skatījies, kas to savu pieredzi tādu par cilvēku, kas apbraukšu pasauli apkārt. Viņi saka, ka vissliktākā pieredze viņam tieši bija pirms Panama kanāla, virs tās Kolumbijas, kur tā vētrainā zona, kur Atlantijas okeāna vēji un Karību jūras vēji un viļņi sadzen baigos viļņu valus, un tur visi cīnās. Ja? Un tas man tā kā biedēja. Un es domāju, ja es tam tikšu pāri, es ilgi dzīvošu un viss būs kārtībā. Jā, es tam tiku pāri, tīri mierīgi. Cik tu sen vispār burā? Es jau zinu, tu jau pats atceries, kā es braucu pie tevis likt visu to teoriju, visu to pārējo. Es saprotu, tas 2 gadu vai 3 gadu apkārt. Kaut kas tāds. 3, jā. 16. gada. Faktiski uzreiz nākošajā sezonā tiku pie laivas. Jā, es 2 mēnešus visu to laivu ķīlēju, ņēmos Britu Virģīnās. Un tas man deva iespēju, tā situācija deva iespēju man vispār iziet laivai no un līdz elektronika, takelāža, visu. Ja es būtu saņēmis normāli jaunu laivu, tad es būtu tāds patērētājs, nevis profesionāls. Tas man deva pārliecību, ka es viņu varu vairāk mazāk saķīlēt. Jo tas ir ļoti svarīgs moments, ja tu brauc viens pats kaut kur tālu vai vispār kaut kur tālu okeānā. Tur jau tā nav remontu iespējas. Ja tu kaut ko vari pats izdarīt, tas arī tev izglāb. Kas arī vēlāk izrādījās arī vajadzīgs. Un tā pieredze, saka, man ir 16. gada, bet ļoti tāda intensīva. Jo toreiz, kad es to laivu sataisīties no Britu Virģīnām, viens pats brauc līdz Martinikai. Tas jau ir kaut kāds 3 dienas, es jau pirmo reizi viens pats solo pamēģināju. Bet tev vienam tas ir kaut kāds, es nezinu, tur
psiholoģiskais stāvoklis. Es jau visu laiku smējos, ka man laikam tās rakstus, ka neviens manī negrib. Ja arī es sasniedzu šo filozofu vecumu, kur uz laivas pietiek viena gudra cilvēka. Jā, arī tā var teikt. Jā. Kā var būt garlaicīgi ar gudru cilvēku? Es nezinu, es esmu tā pārliecinājies, ka man, piemēram, ģimenes locekļi vai draugi, viņi labprāt pabraukā īsās distances, atbrauc ciemos no ostas uz ostu, no līča uz līču, bet garās tas tomēr ir grūtāk un tomēr vajag atrast tādu cilvēku, kur tu vari braukt, nesavacoties, garā tas psiholoģiski tomēr. Un tas arī tas, kad es arī, labi jūtos viens pats, man tā dzīvēs pieredze, pašpietiekoši, un nav nekāda problēma, es nejūtos diskomfortā. Ir jau tāds cilvēks sūdās, es esmu viens no tiem. Cik tev tā laiva gara? 36 pēdas, tas ir 12 metri, 20 vai 30 centimetri, kaut kā tā. Labi, laivām tur tās cenas ir nolīdz, to mēs varam pat neanalizēt. Man laiva nemaz nav jauna, viņa jau gandrīz manu vecumu, 50 gadu. Cik izmaksā tāds ceļojums kā tāds? Tur ēšana. Vispār interesanti arī, kā tu 45 dienām sapēc ēst. Es pirku Panamā 3 reizes ar 2 maisiem muguras un braucu uz lielveikalu. Viss tas mans budžets iekļāvās uz tā rupi rēķina, $500–600, jā. Bet, piemēram, tev tur gāzes plītiņi, tu tur sildīji gāzes plītiņā, jā, gāzes balonu aizgāja? Man patiesībā es kā Kanāri šitais te Karībos Arubā uzpildīju 10 litrīgo balonu, tā man viņš arī nebeidzās. Bet tev jau bija noteikti vēl kāds? Man ir 2 mazie butāna zilie baloniņi, rezervēs tā, bet līdz tiem es pat netiku. Tas ir propāna zeltenais, viņš ir tāds, 10 litri. Viņš laivas aizgarīja man stāvēja, tā viņš arī nebeidzās uz vienu cilvēku. Un es jau arī to pārliecinājos jau pirms tam 2 sezonas Karībos braukot. Es jau vairāk mazāk aprēķināju, kas man ko cik daudz patērē. To pašu degvielas, cik man degviela līdzi vajag, cik man gāzi vajag, cik man pārtiku. Es jau tā lēnām kalkulēju. Tev pašam es atceros prasīju tos te pārtikas sarakstus, tu man sūtīji, cik tur pārtika. Es apmēram to arī piešāvu. Rīsi, makaroni, spageti, tie visi, kas ir griķi, viss, kas tas, principā es tagad sauc visu pārtikas, man šobrīd ir pieriegusies. Tāds izskatās rīts. Protams, viss kustās, viss šalts. Tikai kojā var nogulēt. Tā redzēs, ko tas tā es te guļu. Šonakt laikam kāds 2 reizes piecēlos pilnmēnesis nakts. Es gan pagājuši visu. Un te jau viss okeāns ir tukšs, paskatos un neju gulēt. Kur tu sēdēt tā. Šodien diezgan vējām rīt izskatās, ka nezinu, ko tas nesīs. Lietu, sauli. Laikamā kompasiņš, pēc kuras kontrolēju kursu. Es kā ārā to viss ārdās. Drošāk, ka lietus būs. Redzēs, kāda tā diena būs šodien. Aktīvā vai neko negribās diena. Skatīsimies. Tur jau okeānā ir tā, ka tur 10 reizes dienā var uznākt lietus. Ja. Noteikti tās reizes paņēmu šampūniņu un uzklāju plikiņš un mazgājos. Tad svaigs ūdens nav sastāvējis. Jā. Man jau pat bija sagatavots ekipējums lietus ūdens vākšanai, līdz kuram es pat nenonācu. Nevajadzēja. Dīzeļdegviela bija jāņem līdzi, tāpēc, kad izpētīju, ka pēc Panamas ir tas saucamais doldrums, tas ir bezvēja periods. Un es runāju ar pieredzējušiem, kas jau tur braukšu, viņi saka, 4 dienas tikai motori vien jāvalk, tur nav nekā. Un tā arī bija. 4 dienas bija jābrauc. Cik tu paņēmi? Es paņēmu 300 litrus, bet man beigās palika 150 to pāri. Tev, piemēram, vispār neviens tās 45 dienas, kaut kāda jahta, kuģis, kaut kas. Pa tām 45 dienām braucot, pirms Galapagām bija liels zvejas traleris, kuram helikopters pacēlās no bauta, bet viņš arī tur tālu pie apvāršana bija. Un tas helikopters, laikam, tās zivis meklēja, to es redzēju, un tad
kaut kādas 200 jūdzes pirms Marķīzām, tas ir rēķini 45 dienu laikā. Pirmā nedēļā es redzēju no Panamas braucot to zvejas traleru un nedēļu pirms Marķīzām, tas ir pēc mēneša, es redzēju vienu ļoti sarūsējušu baltu, nenosakāmus izcelsmes kuģi man pretī nāc diezgan tuvu, man pagāja garām, bet dienas laikā. Tas arī viss. Ir agrs rīts, 6 no rīta, pēc grūtas nakts Marķīzes salās. Pabrauc pa nakti, pa tumsu garām pirmajai salai. Brāzmains te vējš starp salām un lieli viļņi. Negulējis esmu, tagad tuvoļos beidzot savam pirmajam galamērķim Marķīzes salās. Nuku Hivēt. Tā arī bija ieplānojis līdz ar gaismiņu. Kad paisums iet iekšā. Ko? Ja noankurošos, tad svinēsim. Baila nebija? Baila bija, jā. Bet tā baila ir tā kā viņa miksēta ir ar azartu, jā. Varētu pat teikt tā, ja, kad nav vērts līst okeāna iekšē, tu neesi gatavs kaut kādā mērā tur arī palikt, jā. Es tā kā braucot prom, te visas pilnvaras bija bērniem atstājis, un viss jau dzīvē var gadīties, jūri, okeāns milzīgs. Tā doma jau es braucu iekšā, ka kaut kas var notikt, bet es biju vairāk mazāk tā kā sagatavojies. Bija bail, jā. Kas tev psiholoģiski kaut kas pamainījās, kaut kāds redzējums? Es domāju diezgan, jo es atbraucu atpakaļ uz Latviju, un es palauzu ziņas, un man liekas, ka kaut kāda matu skaldīšana, tas viss tik nenozīmīgi ir. Un daudz, teiksim, tā vērtības skala ļoti būtiski. Tas, kas mums ikdienā ir baigi vērtīgi, tas man tagad palika tā kā stipri mazāk vērtīgi. Piemēram, Rolls-Royce? Arī, jā. Saprot, to, ko tu tajā okeānā, tās sajūtas, ko tu iegūst, viņas jau šitā nav iegūstams, un to pat nevar izstāstīt. Es esmu mēģinājis kaut kā cilvēkiem, un es saprotu, ka tie cilvēki šeit, viņus to nevar saprast. Tas tāds kaut kāds milzīgs dižums, jā. Tu saproti, ka tu esi kaut kāda maza niecība dižuma vidū, kur tur neko neietekmē. Un īstenībā tā domāšana es ievēroju, ka mani sarukus vienas dienas apjomā. Es nedomāju, neuztraucos pārāk par rītdienu. Te visi taisa budžetus, plāno nedēļu, mēnesi, tur karjeras priekšu. Es kaut kā tur tajā okeānā iemācījos, dienu nodzīvot, labi, viss kārtībā, tā kaut kā. Un runājot par tām bailēm, ir tā, ka vispirms ir satraukums braucot iekšā okeānā. It kā no sākuma ir tā kā prieks, ka tu brauc, bet te pašā laikā arī satraukums, uztraukums, kā būs. Lai kā pirmo nedēļu tu iekšējos stresu cīnies, pēc tam jau tu esi tajā visā iekšā, kur tu vairs apkaļ netiec uz priekšu, gan jau kaut kā. Un tu samierinājies tajā posma vidū, tu vienkārši paliec tāds, neteiksim, vienaldzīgs, bet tu visu akceptē, būs kā būs, un tu tāds baigās dvēseles miers iestājās. Un tad, kad tu tuvojies kaut kādam mērķim, tas sākās tas pozitīvais stress, tu sāc dienas un stundas skaitīt, ka tūlīt būs krasta un tu sāc uztraukties, kā atbrauc, bet es saku, tajā vidusdaļā baigais miers iestājās, baigās, kā būs viss, un tas ir tas dvēseles stāvoklis, viņš ir ļoti valdzinošs, Tev nav vairs ne pa ko uztraukties, jo es varbūt tev pēc tam iedošu arī video, tu pastīsies, kur es stāstu. Man jau īstenībā diezgan traki sanāca, es pēc Panamas kanāla pirmā naktī jau, kad es braucu ārā, man jau īstenībā es nonācu tropiskajās lietusgāzēs un vētrā un zibeņos. Man īstenībā zibens visu elektroniku nosita. Es paliku bez nekā, paliku tikai ar šito Inmarsatu, paliku ar planšetītie, kur man bija Navioniks vienkārši rupjā veidā iekšā, kur nebija detalizēta. Un uz telefonu man bija kaut detalizētais Klusa okeāna. Ja. Būtībā es šķērsoju visu Klusa okeānu ar savu šo te telefonu. Ja. Šito te, jā. Uzliku Navioniku un skatījos, jo man viss cits bija mīgs. Šodien tāda mierīgāka diena. Palika nedaudz vientuļi, nolēma akalā kādu papļāpāt. Ko? Vakar un šodien ir saulains.
ļoti mierīgs vējš. Es pat priecīgs vēl, kad buru piepūšu, jo vakar pēcpusdienā jau vispār bija gandrīz bezvējš. Bura plandījās un ir grūti saprast, kas ir sliktāk. Ļoti stiprs vējš vai bezvējš. Parasti burātāji, cik es esmu lasījis un runājis, arī pats izjūtas, jā, tomēr bezvējš ir nepatīkamāks. Ja tu ar vēju cīnies, tad kaut kas notiek, ka bezvējā tu esi bezspēcīgs, jo ja tev vējš nepūš. Un vēl bura jātur vaļā, lai tur vismaz kaut kāda kustība būtu, kaut tā divi mezli, lai turējās kaut kur. Un viņas sitās, plandās, tad iepūš nedaudz, tad atkal atlaiž. Un laiva ļoti zvalstās, jo viļņi jau nepaliek kā dīķi uzreiz. Jūra jau viļņo visu laiku. Un tad, kad laiva iet ar buru jebkurā virzienā, viņa paliek stabilāk, tāpēc, ka viņa tajās viļņos iegriežas un ieliecās, un ķīlis darbojās kā balansieris, kā spārns zem ūdens, un viņi stabili iet, bet bezvējā viņi vienkārši tā kā sili valstās. Tā masa žvanskājās, visas vantas sitās un buras sitās, un nekā patīkama nav bezvējā. Un galvenais, ka pats svarīgākais process nenotiek. Tad, kad tu esi jūras vidū, kā gribās, lai uz priekšu iet, jo īstenībā tas ir vienīgais, kas dod cerību, virzību, kustību. Ja tu zini, ka paies 10 dienas, 20 mēnesis, ja, bet tu nonāksi, tu kusties. Tas tā kā dzīvē, ja, galvenais ir, kā tas teiciens bija, man patīk tas teiciens, ja, 1000 jūdzes var nobraukt tad, ja tu sāc ar pirmo. Ja tev kaut viena jūdze jau aiziet, ja 2, 3, 4, 1000, tad notiek. Bet ja tu stāvi, un tā arī dzīvē ar jebko, vai darbu, karjeru, vai jebko, ko līdz tu apstājies, ko līdz tev ir bezvējš, līdz ar to pat cerības zūd, kur nu vēl iespējas. Tā, kad svarīgi, lai būtu vējš visādās nozīmē. Nu, lūk, ko es šodien varētu jums pastāstīt? Aizvakar vakarā bija ielaidis atkal savu spinningu iekšā ar vizulu. Protams, pa nakti es viņu neskatīju, naktī jau viss tā ķeršana notiek, aizgāju gulēt. Nu rīt man tikai auklas galviem bija palikuši. Es aizgāju, kaut kas liels bija paķēris un aizvilcis. Tā, ka man joprojām neizdotās izvilkt. Tāpēc, ka man vienam šeit nekad nav baigā laika sēdēt ar to pīcku un vaktēt. Un tad, kad es uzlieku uz tirkšu, ja, piemēram, tā kā šoreiz, ja, 2 tirkšu uzliks, es jau naktī viņu nedzirdēju, un es pat pieļauju, ka tas tirkšs nemaz nepaspēja iedarboties, jo tās zivs bija tik liela, ka viņi vienkārši kā gāja, tā aizgāja. Vienā mirklī, tad bišķi ietirkšķējās, un viņi jau bija nost. Tālūk. Šobrīd es atrodos 5 dienu burājienā no Samoa. Apmēram 500 jūras lūdžu vēl ir palicis. Priekš tā, ko es esmu jau veicis, ja, tas ir sīkums. Protams, ja es būtu svētdienas burātājs kaut kur vidusjūrā, tad 5 dienas tas jau ir kārtīgs kruīzis. Atceros, mēs te ar Askoldu braucām 3 dienas jūrā uz Sardīni. Tas jau likās garākais posms. Kā nekā 2 naktis dežūru atklātā jūrā. Jā, bet tagad es saku, kā jau es teicu, viss ir nosacīts šajā pasaulē. Nu jā, ko es vēlējos pastāstīt šodien? Šodien vēlējos pastāstīt, no kā man sastāv diena. Jo viss, kas man šeit šobrīd uz jūras ir, tas ir laiks, viņi ir ļoti daudz. Un tas laiks jāaizpilda, citādi uz smadzenes sāk spiest. Nu, ir jau dienas, kad arī saspiež tā riktīgi, ka neko negribās. Un tas man atgādina, kā laiks vilkās padomju armijā, ka gaidīja demobilizāciju, kas saucama dembeli. Ja, kad katru dienu bakstīja kalendārā caurumiņus. Ja.
tas laiks vilkās un skaitā. Un tā jau līdzīgi. Es katru dienu man vēl tiki palicis, Jā, piemēram, tagad pēc marķīzām. Es esmu jūrā jau, principā, šodien ir 2. nedēļa cauri. Jā, 14 dienas. Priekšā vēl ir 5 dienas. Jā. Nu ko, no rīta es mostos. Īstenībā es mostos tā ar ap 7. Gaisma kaut kur 6:30 parādās. Mostos ap 7. Kaut gan es jau visu nakti pa brīdim mostos, bet tā, uz celšanos. Izbāžu degunu, no laivas paskatos uz apvārsni, pēc kā izskatās lietus, vējš, saule, pēc kā parasti no rīta reti ir dienas, kad tīri saulīta lec. Parasti viņa apvārsnes ir mākoņēns, nezinu, kāpēc. Un diezgan bieži tie mākoņi ir līdz pusdienas laikam, tik reāli zildiena iestājās. Tad, tālāk, lai iekustinātos, es lieku ūdeni kafijai. Tad lieku ūdeni vai no putrai vai kaut kam, ko es no rīta ēdīšu. Ja? Paņem apelsīnu sulas koncentrātu, sataisu sulu. Tad pirmais sataisu brokas. Tad izēju ārā, izliek man tās pudelītes ārpusē, kur uzliek kafiju vai kakao, ko es te brīdī jūs uztaisīs. Uzlieku, lai padzies tā kafija. Izlieku šķīvi ārā ar savam brokasti. Protams, lai visu šūpojās, man tas viss jāliek tā, lai neapgāžos. Tā iesāku dienu pēd. Nākošais es skatos, kā mana burā. Tad kāds vēja virziens, vai bura stāv pareizi, vai viss pušās. Ja vajag papildus buru, to vēdus buru pacelt tauriņas stilā, vai arī pamaina lielā foka to halzi, to virzienu. Visu pārliec no sātrumiem, tad es ataisu vaļā arī telefonu, paskatos, cik man ir palicis, kur es eju. Atkal palaizos apkārt dienām, kas ir palikušas, kā pabīd, lai viņas ātrāk ripo. Paskaitu, es parasti dienas grāmatu rakstu pusdienas laikā, un tad es paskaitu, cik man vēl līdz pusdienas laikam ir stundas, cik man ir vidējais ātrums, es vēl nobraukšu. Tā, ar domām apkārt to visu. Tad nākošais apēja laivai riņķi apstos, vai viss ir vietā. Ja kādas zīvis vai kas, tās tagad nav. Pastos vai stiprinājumi, visi vietā, vai auklis nav pārbērzušās. Ja, vai sklāja kaut kas neripo, nesitās. Tad uzlieku savu spilvētiņu un madracīti, jo sēdēt ir nogurdinoši. Un tad es skatos, kad man bija video, skatījos kaut kāds video, kad man bija audio grāmatas, tad klausījos audio, un kad ir parastā grāmata, tad lasu. Ja. Līdz pusdienas laikam es, vēl starp citu, nevienmēr es sāku lasīt. Pusdienas laiks man ir diezgan bieži arī, kad man ir Roma, nevienmēr man ir Roma. Kad man ir Roma, tad es ar laivu padarbojos, vai patīru, vai tiltnē ūdeni, visūtnē apstos, vai plauktus tur patīru. Principā laivā iekšā kaut kā izceļu gultas vēļu ārā, izlieku saulē, jo pa nakti parasti sasvīst, litri paliek. Spilvenus izlieku saulē, palāgu izlieku saulē, vēl es izbirstēju zobus, nomazgāju. Tā kaut kā.